un arī tā skaitā laikā izskana tā Ventspilītāte pārmetuma par to, ka Ventspils labāk par citiem piesaist Eiropas fonda naudu. Un tiek tā kā būtiski pārējiet ir tās sarīdījis, tās pilsētas, un Ventspils ir tā, kas jums to naudu ir atņēmusi. Un saka, lūdzu, kā ir ar to Eiropas naudu, kā viņu dala? Vai Ventspils ir saņēmusi kādas priekšrocības tajā brīdī, kad ir jāaizstāv projekti vai kāds notiek? Izstāsta tādiem vienkāršiem valodā, vienkāršiem cilvēkiem. Jā, ir tāds Sorosistu izdots žurnāls ir, dotēts tur no oligarhu puses. Un tikko tur bija intervija ar Krieviņu kungu, jau bijušo valsts kancelējas vadītāju, nu ministra kabinetā. Nu, protams, intervētāja vai no Spriņģa vai kura tur bija, kaut kā no tiem Sorosistiem. Nu, un viņam tur tiek uzstādīts jautājums, nu, un pie tam vairākas reizes ar tādu domu, ka, nu, ka Lembergs tur ir jaucies viņa darbā un ministra kabineta darbā. Nu, viņš savukārt cilvēks saka, ka viņš neko tādu nezina, ja? Un saka, bet ot, kā viņi, ot, ka tā Ventspils tos resursus tā. Un vajadzēja to vispār citādi paņemt. Un tad viņš saka, nu, kad var tikai apsveikt, kad Ventspils prot sagatavot ļoti labu projektu. Un tātad tur nav tā, kad stāv stūrī maisa naudu, un tad Lembergs var pieiet ar elkoņiem atgrūst visus, jā, arī pa sevi smagāks, un paņem tik, cik grib. Nu tā nav, tas ir tāda atkal, tas ir tāds melīgs populisms, vai ne, ko izprata Ventspils ienaidnieki, es teiktu tā, vai nelabdēju. Tātad aktivitātes ir iezīmētas, un tas darbs sākas pie Eiropas fonda naudas piesaistes laikā, kad norit sarunas starp Latvijas valdību no vienas puses un Eiropas komisiju no otras puses. Latvijas attīstības plāna tai filozofijas ietvaros Latvija 2020 kādiem mērķiem vispār naudu var tērēt, nu, Eiropa piekrīt, virzieni, un tad, ja tie virzieni tiek akceptēti, tad konkrēti kādiem projektiem un ar kādiem sasniedzamiem rezultātiem. Nu, piemēram, 13. Gadā mums teica, ka Eiropas komisija nepiekrīt, ka ostās varēs tērēt naudu pievedceļu būvniecībai, hidrobūvju nostiprināšanai, izņemot, ka varēs tērēt tikai jautājumu, kas saistīti ar vides aizsardzību. Mēs ļoti rūpīgi strādājām, un gala rezultātā šobrīd, vai pareizi sakot ne šobrīd, bet 2014. gadā Latvijas valdība parakstīja vienošanos ar Eiropas komisiju, ka ostām nauda pirmkārt var tērēt, tur summa iezīmēt, man liekas, kaut kā 72 miljoni. Un otrkārt, kas ir svarīgi, ka var tērēt gan pievedu ceļiem, kas mūs interesēja, gan var tērēt hidrobūvēm. Es jums tikko prezentēju, kam tērēs naudu, tad tiem mērķiem no sākotnēji nebija paredzēts neviens cents. Nākošais. Mums tad neizdevās panākt attiecībā uz hidrobūvēm, Dienvidziemeļu mols, lai tur ieraksta sasniedzamajos mērķos, kad ostas drošības palielināšana un viss vairāk neko neierakstu. Tur ierakstīja, un mums tas neizdevās izķemēt ārā tajā brīdī, tur ierakstīja, ka tā rezultātā, molu renovācijas rezultātā, dienu skaits, kad osta ir slēgta, jo vēja ātrums pārsniec 15 metru sekundē, ierakstīja, ka tādas dienas skaits samazināsies. Citiem vārdiem, ka mēs, ot, es personīgi nodrošināšu, ka dienu skaits, kad Ventspilī pūš vējš ātrāk kā 15 metru sekundē, es nodrošināšu, ka tādu dienu būs mazāk. Es divi gadi
Es divi gadi cīnījos kopā ar kolēģiem, protams, ne jau viens, ka šito te izķemēt ārā. Bet tas ierakstīts līgumā Eiropas komisija Latvijas, sarot, tas jau vairs nav tik vienkārši. Tas nav Latvijas dokuments tikai, tās sarudiskās saistības. Šobrīd tas tik izķemēts ārā, nav vairāk tas. Nu, tāds kurios, ja savā ziņā. Nu, un vēl gribat virzienu, lūdzu. 13. Gadā, decembrī, sarunās, tai dokumentā, projektā, līgumā starp Eiropas komisiju un Latvijas valdību bija paredzēts, ka nauda veselībai 178 miljoni. Tā ir paredzēta specializētām klīnikām un Stradiņa klīniskai slimnīcai, tur ēkas būvniecībai 130 miljoni. Tad reģionālajām slimnīcām, es runāju par lielajām reģionālajām slimnīcām, nerunājot par tām maziem, nulle, neviena santīma, vispār nebija paredzēts, tekstuāli nebija ierakstīts. Lūk, un tad es arī uzstājos, no, pastāvot Kurzemes plānošanas reģionu, jo tajā laikā ZZS nebija valdībā, līdz ar to tā tieši tajā procesā piedalīties nebija iespēja. Un es toreiz uzstājos, ka tas nav pareizi, jo neatliekamā medicīniskā palīdze ir reģionālās slimnīcas un visa veida tāda ierindas palīdzība, kas slimnīca, tā to sniedz reģionālās slimnīcas, visi tak nebrauks uz Rīgu. Un toreiz tā Eiropas komisijas pārstāve teica, bet kā, tur jau uz 2020. Gadu nebūs iedzīvotāji, tāpēc tās slimnīcas nav vajadzīgas uz 20. Gadu. Nu, ne jau viņa izdomāja no Briseles atbraukusi, kad ārpus Rīgas nebūs iedzīvotāji 2020. Gadā. Kāds jau viņai šo gudrību pateica, tepat Latvijā. Pats, ko tas viss beidzās ar to, ka mums izdevās izcīnīt ierakstu, ka reģionālām slimnīcām, tā parādījās šie divi vārdi, reģionālām slimnīcām. Nebija pateicis, kas pa slimnīcām īsti. Līdz ar to gan šīs, kas sniedz neatliekumu palīdzību, gan arī mazākām slimnīcām. Tā visa rezultāta. Tad šobrīd nauda iedalīta ir visām reģionālām slimnīcām. Tas ir Liepāja, Ventspils, Jelgava, Jēkabpils, Daugavpils, Valmiera, trīs lielajām klīniskajām. Ot, es nezinu, Rēzekne bija vai nebija, es varu kļūdīties. Ja? Visām, vairāk, mazāk. Un tie, kas sāka tagad pēkšņi pēdējā brīdī teikt, jo, mums pa maz. Viņi tai 13. Gadā pirkstu nekustināja, viņi par to papīru nelasīja. Vai tur ir ierakstīts, nav. Vai vispār viņiem ir, a tagad, ka tā nauda ir, tagad viņi, un pie tām viņi pieteikumu uzrakstīja, ka viņiem vispār, es atceros, Daugavu uzrakstīja, ka 2 miljoni viņiem vajadzīja. Mēs uzrakstījām, ka mums vajadzīja 12 miljoni. Pēc tam, ka to naudu sāka dalīt, nu jums 2 miljoni lūdzu divi. Viņi saka, kā, mums pa maz. A, kur jūs bijāt agrāk? Un tad sākās strāda rīdē. Viņi nav pakstinājuši pirkstu, lai vispār viņi kaut... Bet būtu tā, viņi dabūjuši nulli, saprot? A tā, ka tā nauda visa tā kā, kaut kā visam savādāk tiek tērē, tad tur visi lieli grābēji, vai ne? Nu, kā tur nebūtu, Ventspils slimnīca, nu, Ziemļu Kurzemes reģionālā slimnīca, ieskaitot arī Talsas, protams, šobrīd ir 10 miljoni, tas ir mazāk nekā mēs vēlējāmies, bet tas ir stipri vairāk nekā nulli, kā bija paredzēts sākotnēji. Tā mēs nonākam līdz kaut kādiem rezultātiem. Tad nav tāda gadījuma, ka mēs varam atrisināt jautājumu specifiski priekš tikai Ventspils, tā nemēdz būt. Tālāk, tāpat arī nauda, piemēram, Pan-Eiropas ceļu, un tagad viņi sauc TNT tīkla, savienojums ar citiem ceļiem, ja? Tāda aktivitāte. Nu, mēs davojam 6 miljoni. Tie gudrnieki, kad bija iepriekšējais ministru, bija Ventspilī nulle. Mēs pierādījām, ka Ventspilī šis savienojums ar TNT tīklu ir komplekss. Tad mums ir TNT pamattīkla, tas ir transporttīkla pamattīkla, osta, dzelzceļš, autoceļš, palīk tīklā ir lidosta, pārējiem tāda kombinācija nav. Nu, piemēram, Daugavpilī nav osta, Jēkabpilī nav osta, Rēzeknē nav osta,
Valmierai nav osta, Jelgavai nav osta. Sorry, bet nu, tie spēles noteikumi ir tādi. Nu, un, teiksim, klimata nauda, ja, tur 15 miljoni. Bet tas projekts tika uztaisīts tieši, lai viņi būtu tā, ka būtu ne tikai ar zemiem energozudumiem, bet arī, lai tā apkura ventilācija, lai tā būtu ar ļoti nelielu vai vispār bez enerģijas pielietojumu. Ja? Lūk. Nu, nu tā, tā kā faktiski, ja jūs gribat sekmīgi, lai jums būtu nauda Eiropas vai vienalga kura finanses instrumenta, jums jāsāk strādāt pirms tiek noslēgts līgums starp Latvijas valdību un naudas devēju. Ja jūs tā nestrādāsiet, tad jums vienmēr būs stipri mazāk nekā pārējiem, kas to būs darījuši. Vienkārši jācīnās pa savām interesēm, bet ne jau ar zobenu, tur neko nevar izdarīt. Jā. Un arī šobrīd mums ir, nu, mēs cīnāmies par atsevišķiem jautājumiem, ir piemēram, nu, nav izšķiroši, nu, piemēram. Mēs cīnāmies par to, lai ir 4,5 miljoni paredzēti nauda mūsu pašvaldības skolām, vispār izmantošām skolām renovācijai. Bet šobrīd kabineta noteikumos nav ierakstīts, ka to naudu drīkst tērēt drošības pasākumēšanai. Nu, piemēram, ugundzēsības, signalizācija ierīkošana. Mēs cīnāmies par to, ka vajag būt, ka naudu drīkst tērēt bērnu drošībai. Šobrīd mums izglītības ministrija saka, nē, bērnu drošībai naudu nevajag tērēt. Tas nav svarīgi. Jūs teiksiet, nu kā var būt tāda pieeja, ka bērnu drošība un veselība, uguns drošība tā skaitā, ka tas nav svarīgi. Pareizi. Tad sēž premjers, sēž izglītības zinātnes ministrijas, gan biroja vadītājs, sēž vienotība, sēž ZZS, sēž Nacionālā apvienība, ja? Es, nu, ko nu es varu, es sešos pārliecināt, ka bērnu drošība ir pirmā vietā, un pēc tam visi kompjūteri, un visi pārējais, tāpēc, ka ja notiek skola bērniem, tad visam nav jēgas. Fondu darba grupā premjera vadība lēmumu, ka vajag būt mainīt kabineta noteikumus, un jābūt ierakstam, ka drīkst tērē drošībai bērnu, tā skaitā ugunsdzēsībai. Tādu lēmumu pieņēma janvārī. Līdz šai baltai dienai ministru kabineta noteikumi nav izmainīti. Protams, mēs, ja neizmainīsim, mēs tāpat to darbu izdarīsim. Ja? Bet nu, tā ir tāda principiāla lieta. Tāda ir dzīve. Ka jācīnās par to, ka bērnu drošībai naudu vajag tērēt. Un drīkst, ne, drīkst tērēt. Nevis vajag, bet drīkst. Sarot? Tad IZM saka, bērnu drošībai vispār skolā naudu tērēt nedrīkst. Ir un pa Eiropas naudu. Pašvaldības naudu, nu, viņi nevar ierobežot mūsu taisa ziņā. Tur mēs paši lemjam. Normāli? No tādi mēs esam, jā. Tad jūs nevienam neatņemat, bet cīnāties, lai ne tikai Ventspilība būtu, bet taiskaitā no tās cīņas to iegūst. Nu, protams, nu kā, ceļiem nebija paredzēta nauda, ja kas? Nebija. Eiropa teica, nē, ceļiem viss. Tā. Profskolām arī. Viņi sāka diktēt, kādām skolām jā, kādām nē. A tur paņem to līgumu, tur ierakstīts ir sasniedzamie mērķi. Mana pozīcija bija tāda. Latvija ir apņēmusies sasniedzamos mērķus. Kas Eiropai pa daļu, kurā, kādā veidā mēs to mērķi sasniegsim? Nu, attiecībā, kas kurā skolā būs jā. Viņi liem iekšā, kurā skolā, ko darīs, ko nedarīs. Eiropas komisija. A viņam tāda tiesība nav, reku līgums. Un kamēr to psiholoģiski pārvar tiem ierēģiem, ka to Eiropa var arī pasūtīt, atvainojos, ja? Jo lai viņi skatās, ka mēs sasniegsim to mērķi, mēs to mērķi sasniedzam. Viss, mēs savas saistības esam izpildījuši. Kā sasniegt, tā ir Latvijas kompetence.